Re, viss ēters ir te! Vienkāršās un kruzuļotās jau ir apnikušas, tāpēc drīz visi jūsmos par eksotiskām gladiolām. Tā prognozē Visvaldis Viņķelis, viens no izcilākajiem gladiolu selekcionāriem. Ārzemju iedaudzētāji ir gatavi nopirkt visu viņa izlaloto gladiolu kolekciju, bet selekcionārs atsaka, lai pie skaistiem ziediem vispirms varētu tikt Latvijas puķu mīļi. Stāsti Judīti Čunka. Ir agris rīts, Rundāles pils apmeklētājiem vēl ir slēgta, bet Visvaldis Viņķelis jau sakārtojas vāzēs pašas skaistākās gladiolas no sava dārza telpas pagastā. Galvenokārt jau paša veidotās šķirnes, jau tautā palaistās un jaunās vēl bez vārda, kas nākotnē arī solās būt izstāžu čempionis. Pērn piepildījās selekcionārs sapnis pirmo reizi uzziedēja apmēram 3000 jauno hibrīdu, un no tiem tagad atlasa vis skaistākos ziedus. Es atlasīju tā, man bija ļoti skaisti. Šogad es pieeju klāt, viņi divreiz skaistāk. Man nav darbspēka, es nevaru viņu. Es sāku vairot šito un krustoju tālāk, vai ne? Tas tā kā sportists, ja tu dabū atrauties pa kaut kādu un visu laiku neļauj uzkāpt uz kājas. Man jau visu Eiropu grib. Visvaldis Viņķelis ar gladiolu selekciju nodarbojas 50 gadus un ir autors jau vairāk nekā 400 šķirnēm. Te ir zaļa bārkstīta un te ir krēmkrāsa bārkstīta uz visām ziedlapām. Pasaulē ir gandrīz 60 000 gladiolu šķirņu. Šobrīd gladiolu mode virzās uz eksotisko, košiem krāsainiem neredzētas formas ziediem. Kā atzīst selekcionārs, viņš cenšas radīt adatainas gladiolas, kādas vēl nav nevienam pasaulē. Kruzuļājums jau paliks vienalga, bet jāliek klāt egzotika. Un, ja jūs pieaksiet man sadatveidīgās mikruzuļojumā, jeb atkal atsevišķi sadatveidīgās, viens otrs jau pilnīgi dreb. Holandes tirgotājs, kas viss puķi tirgo Holandē, jau 2 gadi man lūzās. Es saku, man nepietiek, ko es viņam atdošu un ko es saviem mīļiem cilvēkiem, kas auzē, nedošu. Es jau neeju uz biznesu, es eju uz skaistumu. Un tas skaistums nāk ar katru dienu. Un jūs saprat, ka izdotos vēl nodzīvot 2-3 gadi, tad jau visu pasauli uzzinātu. Bet šitās, kur es atlasīju, vienreiz, es nezinu, pieeju klāt, apmulst pilnīgi. Jauna zieda izveidošanai varbūt vajadzīgi pat 5 līdz 7 gadi un ir jāiegulda ļoti liels darbs. Judīte Čunka, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.